Nu ko, mēs prezentējam jaunu Riga Room džeza sesiju, un tas ir pilnīgi jauns mūzikas rāmis un kultūras rāmis priekš mums, ko mēs saucam par avant-garde džeza sesijām, jeb avant-garde sesijām. Un mēs prezentēsim jums labākos šīs mūzikas stila pārstāvis, kas ir mūsu draugi, kas ir mūsu kolēģi un kas ir pasaules slaveni cilvēki. Martā mēs gaidām Rīgā ļoti īpašu trio, kas ir arī iespaidojis manu personisko mūziķu dzīvi. Un šie vārdi ir gan pieskārušies manai dvēselē, gan arī mācījuši man spēlēt. Tas ir mans sens draugs un kolēģis, lietuviešu saksofonists, multiinstrumentālists, Eiropas džeza skatuves pārstāvis, Liudas Mockūnas. Viņš ir atzīts gan Dānijā, gan Lietuvā, gan Baltijas valstīs vispār, bet es, kā jau minēju, Eiropā viņš tūrē regulāri. Un, godīgi sakot, pārsteidz ar savu unikālo tehniku, instrumentu pārvaldīšanu, nu, milzam daudz cilvēku. Marc Ducret ir zināms visiem avantgarda mūzikas un brīvās improvizācijas mūzikas mīlētājiem. Viņš ir lielisks pedagogs, viņam ir īpašs koncepts ritmiskā domāšanā, un viņš noteikti neatstāja viennodzīgi nevienu pat citumā instrumenta pārstāvi. Marc Ducret, mēs spēlējām kopā, mēs esam tikušies ar viņu. Un tas bija tāds ļoti īpašs notikums manā dzīvē, jo tā kā stīga vai teiksim, enerģijas straume, kā viņa mūzika pieskarās otram. James Blacks, es viņu saucu par patriarhu modernās improvizācijas mūzikā. Un viņš ir tas cilvēks, kas ieveda šo te muzikālo straumējumu 21. Gadsimtā. Viņš iedeva jaunu skanējumu, viņš sāk izmantot rock, funk, beat, sajūtu, improvizācijas muzikā. Godīgi sakot, es dzirdēju viņa ieraksts 2000. Gadu vidū, un tas tik ļoti man iespaidoja, kad es arī sāku rakstīt līdzīgā virzienā muziku. Un tas bija viens no tādiem akmeņiem, tieksim, stūrakmeņiem, kas deva man drosmi kustēties tālāk, dziļāk un skatīties lielākā perspektīvā uz mūziku. Viņš noteikti ir ļoti daudzpusīgs mūziķis. Un ja mēs runājam par Jim Blacku kā par bundzinieku, tad mēs runājam par polyrhythmiju, mēs runājam par interesantām kustībām, jaunām kustībām mūzikā un noteikti melodiku un ritmiku. Kaut kas pat no Balkāniem. Es esmu dzirdējis, ka viņš ir tas cilvēks, kas ir ievedis Balkānu tautas mūzikas ideju mūsdienu improvizācijas mūzikā. Lūk, viņš ir unikāls un viņš ir pasaules klases cilvēks. Viņš ir pasaules cilvēks. Tāpēc mēs ļoti lepojamies ar to, ka šī mūziķa apvienība ir Rīgā pie mums. Koncerts ir sagatavots koncerts. Un priekš mums un priekš Rīgas tas ir īpašs notikums. Tieši tāpēc mēs jūs gaidām.